Moi, minulla on koira. Hän on 3 kuukautta vanha. Visi domā, ka šeit ir iekšā kefīrs. Aha. Nē. Šeit ir iekšā kefīrs. To piedziedāmi tu uztvēri, kur ir tā daļa, ja? Kur ir. Un tur pa vidu ir viena vieta, kur aiziet aktīvāks bungs, es bišķi skaļāk arī to izpildu, un tad aiziet apakaļ. Monstrs. No kuras vietas mēs pamēģinām? Mēs nemēģinām šito, tas mums skaidrs, ja? Uzreiz ar viņu. Jā. Jā, man liekas, ka tajā vienā brīdī mēs dzienam dažādas meldības. Monča, tā jā. Tā, bet to mēs pirms tam nočausim. Okay, thanks.